jā, mēs apmeklējām Ozola svētkalnu, kas vairāk tuvāk apkārtnē vienkārši pazīstams ar nosaukumu Svētais kalns. Un tā kā viņš ir kārtīgi aizaudzis un viņam ir paveicies ar to, kad viņš nav saimnieciski apstrādāts un ir daba viņu saudzējusi, tad mēs varējām viņu apskatīt diezgan neskartu, bet tā kā vietējiem cilvēkiem viņš nav pārāk pazīstams, taisni varbūt tās savas neskartības dēļ. Un viņš vienkārši ir, nu, zināms, ka apkārt ir vietas ar īpašu nozīmi. Un viņš ir iekļaujis šajā sistēmā, un tas ir arī tas, kas mums ir zināms. Būtībā vairāk arī īpašu ziņu nav.